Esiet sveicināti Rīgas Lutera baznīcā 8. svētdienā pēc Trīsvienības svētkiem. Kā jau būsiet dzirdējuši, mūsu planētē šobrīd garām lido kāda komēta, kur gan var redzēt tikai naktīs, kas nākamo reizi zemeslodes tuvumā parādīšoties tikai pēc 7000 gadu. Iedomājieties, kāds mērogs, kā šeit izskatīsies pēc 7000 gadu. Man, piemēram, nav no jausmas, kāda izskatīsies mana dzīve pēc dažām dienām. Tas viss man atsauc atmiņā 2005. Gada zvaigznes dienu, kad šajā baznīcā sacīju savu pirmo prediķi par zvaigznēm, par Dieva žēlastību, par nezināmo nākotni. Parunāsim arī šodien. Un vispirms ieklausīsimies lasījumā no pravieša Jesajas grāmatas 60. Nodaļas. Celies, topi apgaismota, jo tava gaisma nāk un tā Kunga godība uzlec pār tevi. Tik tiešām tumsība apklāj zemi un dziļa krēsla tautas, bet pār tevi uzlec kā saule tas Kungs, un viņa godība parādās pār tevi. Tautas staigās tavā gaismā, un ķēniņi tais spožumā, kas uzlēcis pār tevi. Pacel savas acis un skaties visapkārt. Tie visi ir sapulcējušies un nāk pie tevis. Tavi dēli nāk no tālienes, un tavas meitas uz rokām atnestas. Kad tu to redzēsi, tad tu starosi priekā, un tava sirds iedrebēsies un atvērsies, jo jūras bagātības virzīsies šurp pie tevis, un tautu mantas ieplūdīs tevī. Kamieļu jūklis apklās tevi, jaunie kamieļi no Midianas un Ēfas, visi tie nāks no Sabas. Tie atnesīs zeltu un vīraku, un teiks tā Kunga slavu. Amen. Cerībā un paļāvībā uz Dieva gaismu arī mūsu dzīvēs mēs iesākam šodienas tikšanos Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen.
un vienosimies kopīgā grēksūdzes lūkšanā. Visspēcīgais Dievs, sirdžēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Āmen. Ja nu šī ir jūsu visu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad aplieciniet to sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Mēs ieklausīsimies apustuļu Pāvila rakstītajā vēstulē Efeziešiem par Dieva lielo noslēpumu, kas beidzot ir atklāts visām tautām, par iespēju tuvoties viņam bez bailēm un ar paļāvību. Tāpēc es, Pāvils, nesdams Kristus Jēzus važas pār jums, pagāniem, griežos pie jums, jūs jau esat dzirdējuši par uzticēto Dieva žēlastības amatu darboties viņu laikā. Ar atklāsmi man darīt zināms Dieva noslēpums, par ko iepriekš īsumā esmu rakstījis. To lasot, jūs varat nojaust manu Kristus noslēpuma izpratni, kas agrākiem cilvēku bērnu paaudzēm tādā veidā vēl nebija darīts zināms, kā tas tagad garā ticis atklāts viņa svētajiem apustuļiem un praviešiem. Proti, ka evaņģēlijam nākot pagāni Jēzu Kristu līdzi kļuvuši par apsolījuma mantiniekiem, par vienas miesas locekļiem un dalībniekiem. Par šī evaņģēlija kalpu es esmu kļuvis saņemdams Dieva žēlastības dāvanu, ko viņš savā lielajā spēkā man piešķīris. Man, vismazākajam, starp viņiem svētajiem dota ir žēlastības pagānu tautām pasludināt Kristus nedziedināmo bagātību un rādīts, kā ir piepildījies lielais noslēpums, kas no laiku laikiem bija apslēpts visu lietu radītajā Dievā, lai tagad ar draudzes starpniecību visām varām un spēkiem debesīs Dieva daudzveidīgajā gudrībā kļūtu zināma, jo tā tam bija jānotiek pēc viņa mūžīgā nodoma, ko viņš piepildīs mūsu kungā Kristu Jēzū, kurā mums, kas viņiem ticam, dota iespēja tuvoties Dievam bez bailēm un paļāvības. Āmen. Šādā pārliecībā mēs arī apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos.
Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Lai mūs uzrunā zvaigznes dienas stāsts, ko pierakstījis Matejs 2. Nodaļā. Kad Jēzus bija piedzimis Bētlēmē, Jūdas ķēniņa Hēroda laikā, redzi, gudri vīri no austrumu zemes atnāca uz Jeruzālemi un sacīja, kur ir jaundzimušais Jūdu ķēniņš? Jo mēs viņa zvaigzni redzējām austrumu zemē, un atnācām viņu pielūgt. Kad ķēniņš Hērods to dzirdēja, tad viņš izbijās, un visa Jeruzāleme līdz ar viņu. Un saicinājis visus tautas augstos priesterus un rakstu mācītājus, viņš izzināja no tiem, kur Kristum būs piedzimt. Un tie viņam sacīja, Bētlēmē, Jūdas zemē,
jo tā raksta pravietis, un tu, Bētlēme, Jūdas zemē, tu nebūtu neesi mazākā starp Jūdas ciltskungiem, jo no tevis nāks valdnieks, kas ganīs manu Izraēlu tautu. Tad Hērods paslepen saicināja gudros, sīki iztaujāja tiem par zvaigznes atspīdēšanas laiku. Un viņš tos nosūtīja uz Bētlemu un sacīja, ejiet un ievāciet rūpīgi ziņas par to bērnu, un kad jūs viņu atradīsit, tad paziņojiet to man, ka arī es aizeju un viņu pielūdzu. To no ķēniņa dzirdējuši tie aizgāja, un redzi, zvaigzne, ko tie bija redzējuši austrum zemē, gāja tiem pa priekšu un nostājās pār namu, kurā bija bērns. Un zvaigzni ieraudzījuši, tie priecājās ar varen lielu prieku. Un namā iegājuši, tie ieraudzīja bērnu līdz ar Mariju, viņa māti, un tie nometās ceļos un viņu pielūdza. Tad tie atvēra savas mantas un dāvāja viņam zeltu, vīraku un mirres. Un sapnī saņēmuši norādījumu pie Hēroda neatgriezties, tie aizgāja pa citu ceļu uz savu zemi. Tā Kunga evaņģēlijs. Mēs sacīsim īsu lūkšanu. Debes Tēvs, mēs lūdzam atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Mans pirmais sprediķis Lutera baznīcā, kā jau sacīts, izskanēja 2005. gada 6. janvārī, Zvaigznes dienā. Jāsaka, tas bija un tā arī palika mans vienīgais tāda žanra sprediķis. Tāds kā stāsts ar tādām kā autobiogrāfiskām iezīmēm. Kopš tā laika ir pagājuši 15 gadi. Šodien es visticamāk kaut ko mazliet saīsinātu, kaut ko formulētu mazliet citādāk, taču principā un pēc būtības man gribētos domāt, ka savu aktualitāti toreizējās pārdomas nav zaudējušas. Bija svētdienas rīts.
Gaisma jau sen bija uzaususi, taču zemi klāja bieza, zema pelēku mākoņu sega. Debesis nebija redzamas. Neskanēja arī baznīcas zvans. Mācītājs skrēja. Viņš skrēja ārā no pilsētas. Garām mājām, mazdārziņiem, pāri par nomelē esošo lauku. Kājas pinās izdangātajās bedrēs un ķērās aiz pļavas zālē grūti saskatāmajiem ciņiem. Sejā pūta stindzinošais ziemas vējš. Tas nekas, pie sevis nodomāja mācītājs. Atpakaļ skrienot, vējš būs no mugurpuses. Todien viņš bija piecēlies apņēmības pilns atsākt rīta skriešanu, ko bija atstājis novārtā jau ilgāku laiku. Piekuss un aizelsies viņš beidzot nokļuva uz lauku ceļa, kurš tālumā iegriezās meža ielokā. Tur būs patvērums, nodomāja skrējējs uz savas ādas juzdams vēja bezkaislīgo zēģelēšanu. Galvā jaucās dažādas domas. Mācītājs atcerējās kaut kur izlasīt interviju ar kādu jaunu meiteni, kura 10 gadus atradusies kristīgā sabiedrībā, bet beigu beigās, kā pati sacīja, aplauzusies baznīcas sistēmā. Piedzīvojis vilšanos. Tagad savu būtību atradusi ezotērikā, meditācijās, pankrokā un austrumu cīņās. Ar pašiedvesmas un dziļas koncentrācijas palīdzību tikusi vaļā no tuvredzības un plecu sāpēm, beidzot ieguvusi līdzsvaru un harmoniju. Prātā ienāca arī lasītājs par kādu vecāku kungu, kurš ik rītus skrien 10 kilometrus un savu dzīvi dažādo ar piedalīšanos maratonu skrējienos. Cīnīdamies ar augsto vēju, aizdusu un nogurumu sāpēm kāju locītavās, mācītājs no skriešanas pārgāja uz kaut ko, kas viņaprāt līdzinājās soļošanai, bet patiesībā vairāk atgādināja lēnu vilkšanos. Galvenais nav attālums. Galvenais ir fiziskajā slodzē pavadītais laiks. Galvā ieskanējās vieda atziņa. Beidzot tika sasniegta meža mala. Tur patiešām bija mierīgāk. Lai gan debesis nebija redzamas, mācītājs atcerējās Bētlemes zvaigzni. Vai šodien kādam vispār vajadzīgas zvaigznes, viņš domāja. Un līdz ar katru pievarēto slidenā ceļa metru turpinājās arī vientuļā gājēja pārdomas. Urbanizētā sabiedrība debesīs vairs neraugās. Pilsētās zvaigžņu nav. Pat ja nakts ir skaidra, dabisko debesu spīdekļu gaismu nomāc ielu laternu mākslīgais spožums. Jau no liela attāluma virs pilsētas redzama vien pašas izstarotās gaismas atblāzma. Vienīgā vieta, kur tehnoloģijām pieblīvētajā sabiedrībā mājo zvaigznes, ir televīzijas ekrāni. Arī šīs zvaigznes vēlas spīdēt, arī tās uzlec un noriet, parādās un pazūd. Citas uzliesmo tik ātri, kā atmosfērā ielidojuši meteori. Citas pa Latvijas slavenību debesjumu pārvietojas lēnām. Paudzi pēc paudzes, un no malas raugoties šķiet atrodas tur mūžīgi. Mēs pārējie, tādi kā austrumu gudrie, raugāmies uz šīm zvaigznēm un mēģinam tajās izlasīt, kurp mums doties, kas ir tas, kas mums jāpielūdz, kas ir tas, kā dēļ ir vērts mērot tālus ceļus, kam ticēt, uz ko tiekties. Protams, cilvēku zvaigznes nav vienīgās. Vēl ir tās, kas sagūlušas dzeltenu un pusdzeltenu avīžu un žurnālu lapusēs un arī pretendē uz ceļa rādītāju lomu. Astroloģiskās.
Tikai, diemžēl, ne vienas, ne otras, ne cilvēku zvaigznes, ne astroloģiskās, nekur neaizved. Tām ir tikai viens mērķis – likt cilvēkam riņķot pa šo zvaigžņu orbītu. Cilvēku zvaigznes liek ieslēgties televizoriem, lai ar savu spožumu apžilbinātu pārējos. Astroloģiskās zvaigznes liek ikreiz steidzīgi atvērt laikrakstu pēdējās lapuses, lai lasītājs iegūs iluzoru sirdsmieru, varētu iegult zvaigžņu iegravētajās takās, dienu no dienas, gadu no gada, riņķojot pa zodiaka apli. 21. Gadsimta zvaigznes ir pašmērķīgas. Tās norāda tikai uz sevi. Bet cilvēkiem vienalga. Viņiem vajag zvaigznes. Cilvēki ilgojas pēc zvaigznēm. Jo cilvēkam būt nozīmē dzīvot zem zvaigznēm. Pusceļš bija noskriets. Noiets. Skrējējs pagriezās atpakaļ uz mājām. Vējš tiešām pūta vairāk no mugurpuses, taču ne mazāk nepatīkami. Un tikai tajā brīdī mācītājs atskārta, ka, lai piedzīvotu šo rītu, arī viņam pašam bija vajadzīgas kādas zvaigznes. Uz īsu mirkli par tādu viņam bija kļuvusi no ticības atkritusī meitene ar savu stipro gribas spēku. Par zvaigzni un iedvesmotāju bija kļuvis vecais vīrs, kurš ik rītu noskrien 10 kilometrus. Jā, bez zvaigznēm pasaulē nebūtu izaicinājuma, domāja mācītājs. Bet Bētlemes zvaigzne tomēr nedeva mieru. Vai pie cilvēka debesīm tai vēl ir kāda brīva vieta? Vai tā nav kļuvusi pārāk tāla un blāva? Nē, tā joprojām ir īpaša. Ar ko? Ar to, ka tās vēsts nav viņa pati. Viņa gan spoži atspīd pie debesīm, uz brīdi ļaudama austrumu gudrajiem sev sekot, taču tās mērķis nav pašpielūksme. Bētlemes zvaigzne vēlas austrumu gudros aizvest uz mājām. Uz tādām mājām, kur var baudīt dzīvības maizi. Bētlem. Bētlehem. Maizes māja. Vai tā būtu tikai sakritība, ka Jēzus, kurš piedzima Bētlemē, vēlāk par sevi sacīs, es esmu dzīvības maize, kas pie manis nāk, tam nesalks. Un kas man tic, tam neslāps ne mūžam. Protams, tā nevar būt vienkārši sakritība. Nams, virs kura toreiz nostājās Bētlemes zvaigzne, bija vieta, kur nakts tumsā iespīdēja Dieva godība. Tā bija vieta, kur allaž izsalkušajā un nepastāvīgajā pasaulē iemājoja pati mūžība ar savu mieru un piepildījumu. Kur šodienas austrumu gudrajiem meklēt Bētlemi? Vai ir kāda zvaigzne, kura var norādīt ceļu? Te mācītājs atcerējās meiteni un veco vīru. Nē, nē, tie noder tikai skriešanai. Mācītājam šķita, ka viņš zina īsto atbildi. Šodienas Bētlemi ir baznīca. Tā šodien ir vieta, kur tiek dalīta un saņemta dzīvības maize. Vieta, kur cilvēku vidū mājo Dieva godība. Kopš austrumu gudrajiem miljoniem cilvēku ir nākuši pie Kristus un viņam ticējuši. Kopš tās nakts Bētlemes zvaigzne nav norietējusi no cilvēku debesīm. Tā gan atklājas katram individuāli. Ikreiz citādā izskatā, kā cilvēks, kā grāmata, filma, raidījums, notikums, satikšanās. Katram sava zvaigzne,
kas norāda uz Bētlemi, uz dzīvības maizes māju. Taču, diemžēl, vienmēr kaut kur līdzās Bētlemei ir kāda Jeruzāleme, vieta, kur valda nemiers, bailes un bezspēcīgs niknums. Toreiz zvaigznes atspīdēšana bija satraukusi Hērodu, laikam jau vienu no lielākajām sava laika sabiedrības zvaigznēm, valdnieks kā nekā. Viņš saprata, ka viņa atspīdēšanas laiks ir beidzies. Ir dzimis cits valdnieks. Ķēniņš, kura gaišums un starojums ir pilnīgi citādāks. Ne no šīs pasaules. Tas bija patiesais gaišums, kas nāca pasaulē, kas apgaismoja ikvienu cilvēku. Vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū. Un mēs skatījām viņa godību, tādu godību, kā tēva vienpiedzimušā dēla, pilnu žēlistības un patiesības. Tā vēlāk rakstīs apustuls Jānis. Hērods tomēr izmisīgi centās konkurēt. Viņš, kurš bija plaši pazīstams ar savām necilvēcīgajām un nežēlīgajām metodēm, pacentās tās nodemonstrēt arī šoreiz. Visiem potenciālajiem ienaidniekiem bija jāmirst. Tas nekas, ka bērni. Cīņā par spožākās zvaigznes statusu Hērods nebija žēlojis arī savējos. Bet katram Hērodam savs Jēzus, cenzdamies noturēties uz aplidojušā meža ceļa, iedomājās mācītājs. Laikam jau tiešām tā ir. Izjūta par savas vietas apdraudējumu ir normāla šīs pasaules kārtības sastāvdaļa. Karjera, attīstība, izaugsme. Nekas nenotiek bez konkurences. Bet Jēzus nekonkurē ar šīs pasaules varenajiem. Mana valstība nav no šīs pasaules. Un kā daudzus gadsimtus vēlāk formulēs Luters, šīs pasaules mērķus nevar sasniegt ar garīgiem līdzekļiem. Un Dieva valstības mērķus nevar īstenot ar pasaulīgiem līdzekļiem. To darot, tikai iestāsies aizvien lielāks haoss. Jaundzimušais Jēzus nav jauns Hērods. Viņš ir Dieva dēls, kuram jādarbojas sava tēva lietās. Viņa uzdevums ir meklēt un glābt pazudušo, nevis būvēt pasaulīgas sistēmas. Viņš ir nācis nevis, lai pasauli pakļautu un tiesātu, bet lai pasauli caur viņu tiktu glābta. Taču Hērods to nezināja. To vēl joprojām nesaprot arī tie daudzie Hērodi, kuru zvaigznes vēl spīd pie cilvēku pasaules debesīm, un kuri jūtas apdraudēti, ja tuvumā parādās Kristus. Jo daudziem tas nozīmē pazaudēt savu rūpīgi spodrināto spožumu un saskatīt, ka Dieva priekšā tas viss ir tikai apsūbējis bleķis. Tā paiet pasaules godība. Katram Hērodam savs Jēzus. Lēnām un diezgan mokoši bija veikta arī izvēlētā distance, un pavisam netālu pāri laukam varēja saredzēt māju jumtus. Mazās pilsētiņas siluetu izcēla tālumā saskatāmais baznīcas tornis. Negaidīti tā metāliskajā jumtā atspīdēja caur mākoņiem izlauzušies saules stari, mazliet žilba acis. Taču mācītāji pārņēma prieks, jo saules gaisma bija kā atbilde uz jautājumu, kas jau kādu brīdi nodarbināja mācītāju prātu. Kāpēc viss, kas notiek Ziemassvētkos, notiek naktī? Gani,
eņģeļi, Bētlemes zvaigzne, austrumu gudrie. Un vispār, kāpēc zvaigznes ir redzamas tikai naktī? Saule bija atbilde. Nakts bez zvaigznēm būtu pārāk melna. Tādā naktī vispār nevarētu orientēties. Ik vienam, kurš savā dzīvē sastopas ar nakti, ir nepieciešamas zvaigznes. Bētlemes zvaigzne nav izņēmums. Tā ir domāta tiem, kas atrodas naktī, kas vēl nezina, ko nozīmē saules gaisma. Arī austrumu gudrie pēc pavadītās nakts dodas atpakaļ uz savu zemi pretī uzlecošajiem saules stariem. Bētlemes zvaigzne ir kā rīta zvaigzne, kuru var redzēt debesīs neilgi pirms saulēkt. Bētlemes zvaigznes funkcija ir tikai viena – norādīt uz tuvojošos lielo gaismu. Gluži kā pie pravieša Jesajas, celies, topi apgaismot, jo tava gaisma nāk un tā Kunga godība uzlec pār tevi. Tik tiešām tumsība apklāja zemi un dziļa krēsla tautas, bet pār tevi uzlec kā saule tas Kungs, un viņa godība parādās pār tevi. Pacel savas acis un skaties visapkārt. Tie visi ir sapulcējušies un nāk pie tevis. Visi tie nāks no sābas, tie atnesīs zeltu un vīraku un teiks tā Kunga slavu. Ir tik labi atkal saskatīt savas mājas. Tuvodamies nama slieksnim, nodomāja mācītājs. Un ir tik labi, ka ikvienā cilvēciskās dzīves tumsā atrodas pa kādai zvaigznei. Uz īsu brīdi palīdz pat arī mākslīgi radītās. Un labi vien ir. Galvenais īstajā brīdī ieraudzīt Bētlemes zvaigzni. Tā ir vajadzīga katram. Naktis var būt ļoti garas, taču pēc tām vienmēr lec saule. Kristus. Āmen. Thank you.
Mēs lūksim Dievu. Dievs Kungs, debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par dzīvi, kuru Tu mums esi dāvājis. Mēs pateicamies Tev par gaismu, kas ir varējusi atspīdēt mūsu dzīvē. Pateicamies Tev par ceļa zvaigznēm, pateicamies Tev par Kristus gaismu. Kungs, mēs zinām, Tu zini atbildes. Tev ir zināms tas, kas mums pie mūsu miera, pie mūsu dzīves izaugsmes ir vajadzīgs. Mēs lūdzam, Kungs, dāvā mums to. Dāvā to mums katram, dāvā to mums tuvajiem un mīļajiem, dāvā to mūsu zemei un tautai, mūsu valstī un sabiedrībai, kuru kopīgi veidojam. Dāvā, Kungs, savu mieru mūsu baznīcai un mūsu draudzei. Tu zini visu, kas mums vēl mūsu dzīvē ir nepieciešams. Tu zini, kādām zvaigznēm vēl ir jāatspīd, tu zini, kādus ceļus mums vēl ir jāsteigā. Tev ir zināmas visas lietas. Tev, Kungs, gribam piederēt arī mēs paši. Tādēļ mēs lūdzam, ņem mūs pie rokas un ved aizvien uz priekšu. Dāvā, Kungs, mums visu to, ko mēs šajā brīdī izlūdzamies Tev ar tiem vārdiem, ko Tu mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.
Tas kungs lai tevi svētī un lai tevi pasargā. Tas kungs lai apgaismo savu vaigu pār tevi un lai ir tev žēlīgs. Tas kungs lai paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev savu mieru. Āmen. Ziņojumi šajā svētdienā ļoti vienkārši. Dzīve turpinās. Turpinās arī viss Rīgas Lutera draudzē. Kalpošana Dievam un kalpošana līdz cilvēkiem. Tādēļ ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Pateicība Dievam. Thank you.